Svars 1 kg. Cik parasti svar vienu pusdienu maltīt tādam, nu, vidēji?
Nu, pūtdienu antīte, nu, tas būtu kaut kādi, varbūt, 20 kg. Kopā ar saldo? Kopā ar saldo būtu 600, jā. O, tur nemaz nav tik trakti, viņiem būs kārtīgs, vienkārši labi paēdīs. Un vēl man ir viens jādien, ka noteikti izgatavoju par prototipu. Un, kad tu to izgatavoji, nu, cik kādi, lai izskatās, cik sveri. Un tu to noteikti arī apēdi. Nu, cik ilgi tev aizņēma to, nu, tā kā notiesāt? Vai tu padalījies ar kādu? Nu, noteikti padalījos, ēdām, laikam. Uz astoņiem uz to brīdi, tā kā tādā veidā, jā, jā, lai būtu godīgi, tātad burgers tieši 1 kg, tas bišķi iesvīts, tāpēc, kad tikko no viesnīcas skrēja, tā kā viņi nosvērtīja, viss ir godīgi, sastāvdienas ir vienādas, lai nebūtu pārpusumi, tā kā, nu, kaut kā tā. Ideāls. Nu, ko, mums ir zināms viss, kas ir vajadzīgs, paldies tev, Roland. Puišiem es novēlu labu apetīti. Atgādinu, ka galvenā balva ir 2 biļetes uz otru lielāko pasākumu Liepājā. Pirmais, kā zināms, ir Stīņš svētki, un otrais ir Summer Sound, LMT Summer Sound 2015, tas būs 10. jūlijs, un uzrādājas tātad tiks pie šīs biļetes, un Kristaps grib iet tusēt, tāpēc viņš te ir galu galā. Un tā, un, protams, pēc balvām nepaliks arī neviens cits. Vai visiem ir noteikumi skaidri? Nu, principā, tātad, kurš pirmais apēd, tas ir uzvarējis. Un mēlē jābūt, nu kā izbāžu, mēlē mutē jābūt ir tukšai. Bez šmaukšanās. Visiem visi noteikumi apmieriņ, ja? Izskatās, ka jā. Nu, ko? Uzmanību. Patiksim kopā, vai ne? Aiziet. Uzmanību! Sirsim tagad mazu video blogu par šo ēšanas sacensību. Nu, tā kā es biju diezgan nobriedis pietalīties, bet nebija nobriedis, ka būs tik liela porcija. Vispār es domāju, ka divreiz mazā. Nu, pirmā reize, nu, neatnes šeit nekādas instrumentas, neatnes salvacītas atnes pēc tam. Es jau biju gatavs nobriedis tādu lielu porciju griezt ar nazīti un dašķinu, lai nebūtu tur jāceņšās gremot. Es pavadzēju mazākos gabaliņos vispār kost. Vajadzēju mazākos gabaliņos kost, un es pat daudz lielas gabals kost. Vajadzēju maziņas gabaliņas vairāk kost, nu, bišķi savādāk. Nu, tas tā. Nebija tāds stiņš... Vispār stiņš burgeri ēd pirmoreiz. Stiņš burgeri ēd pirmoreiz. Man kāds, ka burgeres ēd pirmoreiz, ne tikai stiņš burgeri, zivu burgeri. Tas ir zīva burgeri, kur ir lass, mēns un varbūt mazliet stinte, maizīte apkārt, tur majonēze, tomātiņi un visās lapiņas. Nu, kā ir burgeram pienākās? Un tā pirmo reizi es... un tā. Un video beigās bišķi tur norāvjās, nu, beidzās man tā, 10 minūšu video beidzās man tur norāvās. Bet nekas, nu, kāds piekšstats kaut kāds ir vinnēja. Es iegūtu 3. vietu, nepateicu. Bet, nu, pirmais, kas galējais gaiša pelēkāt, ka pabeidza, uzreiz bija apparātās, viņš piecēlās kājās, bija apparātās, labi, es piecēlās 2. kājās, bet es man pateicu, ka man 3. vieta, kaut gan tas blakam, kas zilā, Vaskars, viņš paliek sēdot, viņš pat nepateicās kaut, vispār bija jāpaceļās kājās un jāpasaka, Stiņš svētku Liepājā, neviens jau nepateica. Un es jau nebija nekaunīgs un neteicis Stiņš svētku Liepājā. Lai nebūtu pirmo vietu. Bet, ja būtu kāda brauciena skavai salām, es būtu nekaunīgs un teikt, un pateicu, piedodiet pēc nolikuma, tā ir jādara. Tas tā, atkāpēt. Nebija lielas augstumas organizētājiem, bija jāpasaka, kas jādara, tam līdzīgi jābrīdi. Nu, viss jāpasaka, viss noteikums jāpasaka. Labi, to varbūt nākamreiz zinās. Nu, šitie bija mani piektie tāds pasākums, kuros piedalās piekties. Pirmā pasākuma piedalījos Liepājā, Bruno barā 2003. gadā, kad pirmoreiz taisīja ērmnīca 1. Pirmais ērmnīca, pirmais pasākums. Tajā es dabūju 2. vietu. Laikam 2. vietu, jo tur man bija, gan es būtu 1. vietu dabūjis, tur bija līvāls jēdzera, vesels litrs vēl. Vesels litrs līvāli jēdzera. Viņš gāzes atkāv, un es nezinu, es vēmiš to al vai kā, bet beigās tas bija gāzes. Nevar saprast. 2. gadā es atkal paliku 2. reiz. Un 3. gadā es paliku 3. Nu, tad es
Un tad labu laiku nebija, tad es 2001. Gadā piedalījos. Tas būtu 7. reize tur, jā. Un es vinnēju galveno balvu braucienu uz Ēģiptu. Tā kā es aizbraucu uz Ēģiptu uz nedēļu pie Ēģiptē. Saknās jūra Dakabā. Nu, ko es par pateikt tādu labi? Bija par labs pasākums. Man jau patīk. Man gribās ir mazliet pakritizēt. Par šo burgeru es biju iepriekš pieteicies. Pasākumu, bet neviens, es vienīgais biju kas atnācis, tā kā apzinīgā Liepāja, nu tāda aktivitātes Liepāja diezgan zem. Liekas, ka Liepājā ir tikpat iedzīvotāji, cik grobiņā, apmēram tāda sajūta, bet nu, aktivitāte ļoti zem. Kaut gan cilvēki bija daudz sanākuši pasākumu, nu ne daudz, nu normāli. Kā ir kurā tādā lauku pasākumā sanāk daudz, sabrauc sanāk un tā. Vispār jau bija labi. Es tagad vienkārši, man tagad dators ir klusāks, un ventilators neskan, un man vienkārši varbūt klusāk, labāk ierakstīsies video skaņa ierakstīsies. Pirmīt man diezgan liels troksnis ierakstījās. Tas arī būtu viss, ko es gribēju pastāstīt. Tā, kurs viens vārds, 2015. Gads, 17. Februārs, ekvīrs, no sestdienas ir. Nosaukums neveiksmīgs, pievērš, kaut kas tam dzīt, pievērš uzmanību, pievēršas, tam tā kā tāda mīlas dēka. Labi, pupmīs, viesaks, ir ekvīrs ķērāji nofačēt, mazs te ievadiņš, kaut kas tā. Un netītī, kas ir makšķernieki, sacensības. Man kas lielākais lomas, kas bija 810 grami. Nu, maz ķērās. Vienkārši no desmitiem līdz cikiem, nu, pāris stundas viņi tur ķēra. Nu, desmitos sāk, un cikos tur beidzas. Nu, ok, skaidrs, kaut ko pāris stundas ķēra. Un tā, un tad tā lapusē turpinājums, un tad tā lapusē. Ceturtā lapusē. Redz. Tā es lejā. Man nosaukts pa vērotāju. Es esmu iekšā. Tāds lapus tāds. Ok. Ir.
redzēt var, varbūt tās. Jā, un es nezinu, es ticu gan televīzijā, gan avīzē. Par to vispār vislielākais prieks par to ir... Par to vispār lielākais prieks par Omītē. Nu, kad es viņu tur neredzēju, es saku, kāpēc nepiezvanīju, nu, viņa aizmirs. Aizmirs, ka vajag piezvanīt, viņa kaut virtuos, tur aizgājis to. Domāju, ka būs tā iešana, es viņa pateicu, ka būs. Viņa bija priecīga, ka viņa ieraudzīja man televīzijā. Un tagad priecīga, ka avīzē. Avīzē arī esmu redzams. Tas ir tā. Nu jā, es ar to video, kas tur, kur tur filmējās, tas video. Pasāku, man tur bišķi norāvās beidz. Bet, nu, es nebiju operators. Es biju, var teikt, uz statīvu stāvēju. Viņam 10 minūtes, 9, kāpēc kā minūtes viņš rakstu, bet normāli labi. Bet mūzika, kas tur bija fonā, tās mūzikas dēļ, nu vienkārši tas video tika bloķēt YouTube. Es dabūju to video izdzēst fonu mūziku. Un es ierakstīju blogu uzrakstīju. Es neliku nekādu mūziku, es uzrakstīju kaut kādu, nu, ierunāju kādu blogu. Tagad arī ierunāju, tagad arī ierunāju. Var teikt, šis vispār 2015. gadu, pirmā man tāda ierunāšana. Tā kā es visus kaut kāds janvāru, var teikt, februāru, es pievēršies, es savā blogā, var teikt, video vairāk ar stintēm saistīts, tad noslēgums ar stints, noslēgums bija tajā, šis bija, 4. februārī bija tā stints švēka, noslēgums bija tāda plezīra bija, noslēgums es piedalījos 6. sacensībās. Man ir neizpār, man jau ir ļoti liels prieks, īstenībā. Nu, galvenais, ka tā ir tieši Amrits arī iekšā, jo es tikai Amrits, es esmu piedalījis 6. sacībās, kur tikai taisījuši ir Amritas šepavārta taisījuši. Tikai Amrits šepavārta. Un es vispār, kā tu varētu teikt? Es domāju, ka stintes būs ir Latvijā, Lietuva vairāk viņas neķerās, un viss lēši, tāpēc ir brauc uz Liepāju, uz Latviju, pēc ka lēšos jau ir sataisīti mazie hesi, un stintes vairs neiet nārstot. Uz Bārtas nav neviens hesi, un tur var uzbūvēt hesi, un stintes vairs nebūs. Stintim vajag... Viņi cikā, viņi cikā tiek nārstot, diezgan augstu, un viņiem vajag lupīti bez hesiem. Ar Lietuvā jau visu sabūvēt hesi. Uz hesi, uz katru strautiņu sabūvēt. Tā kā, nu, es domāju, ka stiņš svēki paliks šitie pirmie svētki, un tie būs, nu, pirmie un vienīgie svētki Baltijas valstī. Tie svētki vienkārši varbūt tās kā migrēs no Lietuvas, jo viņi visi savu vidu sadirsuši uz Latviju. Kad mēs neesam baigi stiņš ēdāji. Mēs esam reņģi ēdāji, reņģu, mēncu un lašu ēdāji, bet nu, man būšu ēdāji. Man būtu ļoti, bet man... Amatēja video. Es skaņies gan. Es tev montēju video. Tagad es par mazliet gabaliņiem. YouTube video. Video redaktorā. Es kādu kaut kas rakstās. Labi, raksta 5 minūtes. Tas pa daudz ilgi. Labi. Visiem. Čau. Cerams, kaut kāds asuns būs. Šitās planas kaut kāds glezniņas te. Šitā ir kuģītis, ko es plenerā nepabeidz. Tur bija tā dzēluša, un tā nebija tikai puspabeigts, bija tā, nu, te tā diekšā. Tagad viņš ir pabeigts! Īstenībā, nu, sagatavots nākamā, kuģīts vairs nebūs, nu, teikt, es nezinu, varbūt es pēc atmiņas uzdozinošu. Es man teikt, pēc atmiņas pabeigšu uzdozinošu. Vismu tu redzēs, ka es esmu pēc atmiņas glazinojis, neesmu bijis iekšā, bet, nu, tā ir. Nekas. Labi.
Visiem liels sveiciens!